Latvijas basketbola čempionam VF Rīga rīt ļoti svarīga spēle Eiropas kausā top 16 kārtā. Par situāciju komandā vairāk zina stāstīt Reinis Ošinieks. Sezonas pirmā puse VF basketbolistiem aizritēja veiksmīgi, pēc jaunā gada situācija strauji pasliktinājusies. Šogad aizvadītajās 5 spēlēs startautiskajos turnīros nevienas uzvaras. Kā laba sagatavošanās nākamajai Eirokausa spēlē bija sestdien izcīnītā uzvara Latvijas līgā pār Liepājas Lauvā. Kluba vadība šonedēļ atbrīvojusi amerikāņu leģionāru Brendonu Baudriju. Savainojumu dēļ ilgāku laiku nevarēs palīdzēt komandas kapteinis Kristaps Janičēnoks. Viņa pienākums tagad uzticēts pildīt Sandim Valteram, kurš neslēpj neapmierinātību ar leģionāru atdevi laukumā. Komandās ir parasti leģionāri, kas reāli palīdz taisīt rezultātus. Mūsu komandā tā spēlē, gadās ret kurā spēlē, bet... Es nezinu, tas nav manā kompetence par to runāt, es tiksāk savas domas un kāds sastāvs mums ir savākts, tādi jāspēlē. Ja, nevienu, nebūtu davāts v ličnosti, no... Es nesaukšu uzvārdus, bet ar vairākiem leģionāriem neesmu apmierināts. To pierāda fakts, ka divus jau esam atlaiduši. Vairāk spēlētāji spēlē labi. Protams, nav izslēgts, ka vēl nāksies no kāda atvadīties. Ja leģionārs nedod lielāku pienesumu komandai kā vietējais spēlētājs, neredzu iemeslu viņu paturēt. Kā ierasts otrdienas vakaros spēles Eirokausos, šoreiz VFS uzņems Francijas čempionāta līdera vienību Gravelines. Arī Frančiem šajā kārtā divi zaudējumi. Lai saglabātu izredzes iekļūt Eirokaus labāko astotniekam, šī komanda rītniekiem ir jāuzvar. Spēles skatīties LTV 7, 19, 15.